Šis jaunais mācību gads ir īpašs no diviem aspektiem. Gan tas, kad mācības tiešām uzsāks šī apvienotā skola, gan arī tas, kad Ogres mūzikas skola svinēs savu 60 gadu jubileju, bet Ogres mākslas skola savus 30 pastāvēšanas gadus. Tātad kopā 90. Mēs esam tiešām stipri, mēs esam viena no Latvijas lielākajām skolām. Neesmu vēl apkopojis, bet tas skaits ir aptuveni 1000 audzēkņu mēs esam. Līdz ar to mēs tiešām varam tālu tikt un augstus mērķus sasniegt. Šajā brīdī droši vien man vajadzētu jums klāstīt, cik ļoti svarīgi ir katra cilvēka izglītība, viņa turpmākajā dzīvē un tā tālāk. Es to šoreiz neteikšu, jo starp jums nav neviena nejauša cilvēka. Jūs visi šeit esat tādēļ, ka daba vai Dievs jūs ir apveltījis ar īpašu talantu, un ik viens no jums zina, kādēļ jūs esat tieši šeit un ko jūs savā dzīvē vēlaties sasniegt. Latvijas valsts vienīgā pastāvēšanas jēga ir latviešu kultūra, un tieši jūs būsiet tie, kas veidos mūsu Latviju nākotnē. Tieši jūs, mākslas un mūzikas pārstāvi, tie, kas veidos Latvijas kultūru. Mēs ir apvienojušies divas skolas, mākslas un mūzikas skolas, vienā skolā. Un mēs esam sagatavojušies teritoriālajai reformai, lai turpinātu strādāt tā, kā ir blakus novados. Mums ir paveicies ar atvaru Lakstīgalu. Mums ir paveicies, ka skolas priekšgalā stāv cilvēks, profesionāls, kas ir izbaudījis pasaules elpu. Sapņojiet, bērni, un ja jūs sapņosiet, un sapņi būs augsti, viņi arī piepildīsies. Ja ir mazs sapnis, arī rezultāts būs mazs. Es gribētu atvaram uzdāvināt Herberta Cukura grāmatu, mans lidojums uz Japānu. Mūsu sapnis ir muzikālais teātris Ogrē. Mūsu sapnis ir atpirkt tautsnamu un izveidot muzikālo teātri, lai uz Ogru brauktu cilvēki, klausīties šeit mūziku, un varbūt tās mūsu bērni varēs spēlēt šajā teātrī un pilnveidoties. Atver, sapņosim kopā!